9 punkti un 1 desmitdaļa. Un tagad savu vingrojumu ar vālītēm mums demonstrē Jūlija Evčika. Veiksmīgi izpildīja interesantu riska elementu. Tagad gandrīz divas pilnas griezienas un uzreiz vēl vienu riska elementu ar trim rotācijas kustībām un vēl meistarības elementu. Augstā pirtgalā izpildīja ļoti skaisti nofotē griezienu. Precīzi ļoti tīri izpildīts dubultais līdzsvara elements, un pēc tam risks vēl viena meistarības kustība. Un lūk, trīs špagata griezieni un noslēgumā meistarība, kurā vingrotāji tver vālīti, vienu vālīti piespiežot ar